Kāds pasākums ik gadu rudenī norit visā Latvijā, kurā ik viens var iepazīt arvien jaunas ar karjeras izglītības saistītas tēmas – karjeras nedēļa. Šogad karjeras nedēļa tiek organizēta jau 10. Reizi, tā izaugusi un pilnveidojusies no dažādiem pasākumiem Rīgā un reģionu centros, līdz daudzveidīgiem pasākumiem ikvienā novadā, pilsētā un skolā, no plaši apmeklētajām klātienes aktivitātēm līdz attālinātiem tiešsaistes pasākumiem. Kā raibā karuselī piedzīvoti uzņēmumu apmeklējumi, darbnīcas un meistarklases, tikšanās ar iedvesmotājiem, profesionāļiem un vecākiem, profesiju iepazīšanai. Improvizētas darba biržas, diskusijas ar veiksmīgiem uzņēmējiem, neparasti pieredzes stāsti, darba vides izmēģināšana, video mācības stundas, interaktīvi rīki skolēni pašaspētei, tiešsaistes diskusijas un hakatons un vēl daudzi citi aizraujoši un interaktīvi pasākumi jauniešiem. Karjeras nedēļa ir augusi kopā ar maziem un lieliem karjeras pētniekiem. Kopā mēs pielaikojām karjeras kurpes, vērām profesiju durvis, ielūkojāmies nākotnes profesijās, izzinājām IKT nozari un attīstījām savas superspējas. Kāda ir karjeras nedēļas panākuma atslēga? Zinātkārie, drosmīgie skolēni un visatbalstošākie skolotāji. Ko viņi saka par karjeras nedēļu? Kas ir karjeras nedēļa? Klases stundas, skolas un ārpus skolas mēroga aktivitātes akcentēti tiek dažādi digitālie resursi sevis un karjeras iespēja izpētē iesaka klausīties video lekcijas apmeklēt uzņēmumus un klātienes pasākumus. Karjeras nedēļa ir aizraujoši piedzīvojums ar pievienoto vērtību jauniešu turpmākajā karjeras izvēlē. Savu spēju un prasmju atklāšana un savas nākotnes nodarbošanās plānošana. Atspēriens jauniem mērķiem un iecerēm. Sevis un apkārtējo iepazīšana. Tā ir lieliska iespēja ikvienam jaunietim sagatavoties lieliskai nākotnē. Paldies visiem, kas šo 10 gadu laikā iesaistījās un piedalījās savas karjeras izpētes piedzīvojumā. Karjeras nedēļā.